Latvijā ir tūkstošiem dronu, bet ne katrs, kurš to iegādājies, ir reģistrējies vienotā reģistrā, apguvis tālvadības pilota zināšanas un nokārtojis eksāmenus. Līdz ar to iespējams cilvēks nemaz nezina, ka ir kādi ierobežojumi un ka visur lidot nedrīkst. Tās ir lidostas, lidlauki, cietumi, militārie un citi objekti. Civilās aviācijas aģentūras reģistrā ir vairāk kā 4000 lietotāju mūsu pakalpojumu portālā. 2500 ir oficiāli reģistrējušies par lietotājiem, ieguvušos numurus, arī nokārtojuši, vai precīzāk, civilās aviācijas aģentūra izsniegusi kvalifikāciju, apliecinošas dokumentus, un tā tendence turpina pieaugt. Kopējais dronu lietotāju skaits gan varētu būt divtik lielāks, piebilst aģentūrā, kas arī mēdz saņemt satrauktu iedzīvotāju zvanus, kādēļ drons lido kādā vietā un kas tas par dronu. Taču vairākumā gadījumu bažām nav pamata, jo dronus cilvēki izmanto gan savai atpūtai, gan komerciālām vajadzībām. Tomēr, kā RTV piebilst Nacionālie bruņotie spēki, dažkārt šādas darbības, ja lidojums ar dronu, piemēram, pie militāriem objektiem nav bijis saskaņots, var novest līdz nepatikšanām. Mūsu MBS rīcībā militāriem objektiem notiek 24/7 nepārtraukta uzraudzība dronu jautājumā. Mēs ļoti bieži detektējam dronus gan tālu no MBS objektiem tū, ļoti bieži nenotiek šie ielidošanas gadījumi MBS objektos, bet reizēm gadās. Un MBS arī gan rīcībā ir tehniskie līdzekļi, kā mēs spējam nosēdināt mums nevēlamus dronus. Tāpat arī šis ir jautājums sakārtots arī likumdošanā. Nevienmēr tas gan tiek darīts, jo šāda drona nosēdināšana jeb ietekmēšana var novest piemēram pie trešās personas kādu īpašumu bojājumiem. Katrs gadījums tiek izvērtāts individuāli. Pagājušā gadā bijuši 48 gadījumi, kad veiktas pārunas ar drona lietotāju un tālāka situācijas izpēte. Tiek vērtēta visa iegūstamā informācija, tāpēc arī ļoti tehniski. Šī tā daļa ir ļoti tehniska, arī tiek tehniski viss izpētīts. Te cilvēka vārdi, apgalvojums par kaut ko jebko tiek izpētīts un pārbaudīts, vai tas tam atbilst. Nu, tā galvenā šība, kāpēc ir MBS uztrauc par savu objektu drošību daudzos objektos, kas ir visā Latvijas teritorijā, glabājas dažādi MBS-am vajadzīgi materiāli un lietas. Un kā rāda pasaules pieredze, dronus ir iespējams arī izmantot sliktām lietām, mēs tā vienkārši varam teikt, veikt sabotāžas, piestiprināt kaut kādus spridzekļus, speciāli lidot lidostu teritorijās un šādā veidā apdraudot valsts drošību. Jāpiebilst, lai efektīvāk varētu pārliecināties par veikto lidojumu atbilstību visām prasībām, paredzēts uzlabot informācijas apriti starp iesaistītajām pusēm. Elīna Lapiņa, RTV.